šīs ir pieci. Ceturtdienā tā ir ierasta tradīcija pieci dēļi ar Bords LV nāk ziemas straujiem soļiem. Pirms brīžas mainoties ar Martu stāstīja, kas tad gal galā šodien un par ko. Jā, Kaspars grāva ciemos. Hello! Hello! Čau, Kaspar, mēs šodien runāsim ar tevi par sava dēļa inventāra apkopšanu. Par savu inventāru apkopšanu, par pilnīgi visu, kā var izdarīt maksimāli labu, lai viņš pēc iespējas labāk slīd. Un es, kā jau tie, kas tev sako Instagramā, tie ir redzējuši noteikti no, to pēdējo man šķiet bildi. Vienu no pēdējām bildēm, kur tu esi savu dēlīt smuku sakopis un viss ir kārtībā. Jā, par to mēs sajūt, ka viss kārtībā. Par to mēs runāsim. Vai tu esi jau braukājies kaut kur? Jā, divu reizes esmu bijis. Un kā ir tagad? Nu, tāds sezonas iesākuma variants, kā teikt. Pils. Nekas jau vēl nekādas pumpiņas nav, nekādas slaidiņa kaut kur ir, bet nu, tāds sajust apakaļ dēli jau ļoti daudzos kalnos var. Pilns ar entuziastiem. Jā. Daudz ir, ja. Uz pacālē rindas? Rindas gan es nenovēro vēl, bet tad, pacālē pilni. Tad viss skārtībā. Tad viss skārtībā klāsies. Ok, ir plāns snowboard, nodarboties ar snowboardi. Un tagad man vajag zināt, cik lielu dēlu man vajag, vai pieņemsim vidējais augums Latvijā, kāds vīriešiem 1,80 m? Es pieļauju, ka 1,80 m varētu būt. Okay. Varbūt, ja? Pieņemsim šobrīd, ka tas ir 1,80 m, tad 1,80 m garam cilvēkam, cik tad vajadzētu būt lielam dēlim? Nu, tad tas aptuveni būs tas 158 dēls, 157, 158, 159, kaut kur tur aptuveni. Bet mazākam cilvēkam, nu, tas dēļa... Tas diapazons ir aptuveni, nu nezinu, pie 2 līdz kaut kādu, pie 8 populārākais. Kas tie pa cipariem? Jā, es atvainojos. Garumā tad viens, tad jā, 1,52 m, 1,58 m. Tas ir standartiņš. Nu, pie 2 līdz pie 8 aptuveni būs standartiņš. Kāds ir? Tad garākiem cilvēkiem ir virs 1,60 m dēls, un mazākiem tad būs 1,50 m, droši vien tas dēls. Šo visu fiziku mums pastāsta, kāpēc tieši tā tam ir jābūt, vai ne? Nu jā, tas ir vienkārši, nu, jo lielāks, garāks tev dēls, jo grūtāk tev viņu manevrēt. Jo baigi maziņš tev tas dēls, jo tev atkal grūtāk izmantot to kanču spēku un to, nu, fiziku. Tiem vārdiem sakot, jā. Klaun, runājot par inventāru, vienmēr ir bijis tāds tautā, un ne tikai pie mums šis te spriedums viedoklis pie sevis par to, nu, ja tas ir lēts, tad viņš ir jāņem, un ja tas ir baigi dārgais, tad tas vienmēr ir vislabākais. Kā tad ir? Nu, lēts un dārgs tas vienmēr ir, nu, tas tāpēc tā arī ir, jo dārgs būs vienmēr labāks. Nu, nevienmēr, piemēram, kas attiecās uz drēbēm, bieži vien brands nosaka par to dārgumu, bet snowboard dēļziņā, jo dārgāks, jo labāk materiāli būs izmantot un arī viņš būs izturīgāks. Ilgāk kalpos, vairākas sezonas. Lētāks dēls, visticamāk, būs sākumā viens tas pats pa lielam, bet nu, materiāli, protams, tad ātrāk viņš nokalposies, ātrāk kants dils, ātrāk laskas nodils, un citiem vārdiem sakot, īsāk mušs. Klau, kā ir par šiem materiāliem? Kādus materiālus izmanto šajos lētākajos dēļos un kādus izmanto dārgākajos dēļos? Vai tā ir tāda informācija? Baigā informācija nav tiešām tādos ķīmiskajos sastāvos. Es negribētu iedzīvināties. Bet tā ir tāda ir tā lieta, jā, ka izturīgāk materiāli, vieglāki un izturīgāki, respektīvi samaksās vairāk par dēli, kas būs vieglāks un izturīgāks. Un, piemēram, lētāks dēls būs smagāks un netik izturīgs. Un cilvēkam, kas vēl materiāls, nekad nav nodarbojies ar snowboardu, viņš grib sākt, un tad kurā kategorijā viņam labāk ierakstīties? Es domāju, ka pilnīgi noteikti sākumā vajag nopirkt to lētāko dēlu un netragot ar baigiem cipariem un baigiem super materiāliem, jo sākumā to atšķirību tiešām iesācējs nesajūtīs. Vispār nevienā brīdī? Visticamāk. Jo tie dārgie, tāpēc tā arī ir, ka tas dārgais dēls, tas ir lietpratējumi. Tie, kas mācēs izmantot tā dēļa priekšrocības. Jo lētais dēls būs tiešām, viņš ir tāds arī domāts, lai tu iemācītos un sajust to dēlu, jo tu labāk sāk braukt, jo tev būs lielākas prasības. Gribēs uzreiz jau nākamajā līmenī iekāpt, lai kaut ko izdarītu vēl tāpēc, vairāk. Nē, nu, ja rocība atļauj, tev var lekt uzreiz inventāra augšējā plauktiņā, tas slikti nav. Tas nav slikti, bet es saku vienkārši, nu, nav jēgas pārtērēt naudu, kur varbūt drēbīties labāk ielikt, lai smuki izstītos. Klau, mēs te tā iesākām par iesākumu arī runāt. Kādi tad būtu īsties zābaki un vislabākie stiprinājumi? Slavākie zābaki droši vien būtu arī, nu tas pats, kas ir dēli, nevajag baigi trakot ar cenu ziņā.
būtu jāskatās, principā, nu tā arī ir tas pats materiāli, izturība un tas. Lētāk būs attiecīgi, tad netika izturīgi. Dizains taču arī ir svarīgs. Dizains, protams, tas, protams, bet es runāju vairāk par to tehnisku. Jā, es mēģinu tev izcist un kaut kā padarīt. Nu tas pats, principā, jāsāk ar to lētāko galu, nav ko trakot, nav jēgas baigi no sākuma skriet uz kaut kādiem super dārgiem zābakiem, super dārgiem stiprinājumiem, vai no sākuma saprast, vai pirmām kārtām vispār tas patīk, vai nenokritīs pirmo reizi uz pakaļas un nesasitīs asti skalu un nebūs nepatīk pret to visu, tad atkal būs jāpārdod, tāpēc labāk mierīgi sākt to lietu. Kā jau dzīvē vispār, principā? Ieskrieties un tad turpināt ar pilnām burām. Jā. Klā, pagājušajā nedēļā man šeit piecos dēļos bija vieradies Snow Pistols, skolas instruktors. Jā, un pirms tam arī līga bija, kas bija Snowboard akadēmijas. Lūk, tajā Visu laikā man šķiet, es cēlos baigi agri no rīta. Jā, pareizi. Klau, kas ir tās priekšrocības cilvēkam, kad tev māca instruktors vai tev pašmācības ceļā? Nu, vajag jau to brīdī... instruktoru. Nu, ja ir pieejams, ja ir tāda iespēja, tad vajag to instruktoru. Ja instruktors tomēr palīdz salikt galvā, tad pa plauktiņiem tās lietas, kas ir svarīgas. Nu jā, tas ir pilnīgi skaidrs. Klau, kāds ir, tu noteikti Jānis zini, Jānis pagājušajā reizē. Bet, pagājušajā reizē. Es nepabeidzu. Es sāku aiztikt mikrofonu akal un mēs sasmējāmies. Okay. Tā doma ir tāda, ka no instruktoru vajadzētu paņemt, bet ja ir kāds draugs, kas māk braukt, tad var arī ar viņu vienkārši pabraukāt kopā, bet nevajadzētu vienam pašam mocīties un slēgt uzreiz kaut kādiem tramplīniem un slaidiem, un tad sačakarējās viss tā būtības snowboard, jo ja tu nemāki vēl, tad labāk nevajag lekt, tāpat kā ar inventāru, nevajag lekt nākamajā līmenī, kamēr tu neesi izgājis pirmo, nu tieši tāpat. Klau, pagājušajā reizē, kad Jānis bija ciemos, es viņam prasīju visu kaut kādas interesantas lietas. To visu var redzēt YouTube'ā, mums 5 dēļ katra epizode tiek filmēta, un viņš man tā īsti līdz galam nevarēja pateikt, vai viņš ir labākais instruktors pasaulē, varbūt es jums nemaz tā neuzprasīju. Tu viņu noteikti pazīsti daudz labāk nekā es. Kāds, vai pie viņa ir tiešām tik forši, kā cilvēki par viņu saka? Es neesmu pie viņa mācies, to es tev uzreiz var pateikt. Okay. Es viņu pazīstu kā cilvēku, ļoti labs cilvēks. Tad arī... Un ja jau viņš ir tik tālu ticis, kā Latvijas izlases treners vai, nu jā, protams, viņš to ir darījis vairākus gadus, ja tā var teikt. Pieredze viņam ir. Pieredze viņam ir, un es domāju, katrā gadījumā viņš var palīdzēt. Tas ir 100%. Tāpat kā arī Līga var palīdzēt, tas ir Snowboard akadēmija, viņi vairāk ir Žagarkalns un Rīgā Mežparks ir tā Snowboard skola, kas tagad ir. Ok, Mežparkā arī ir labi. Mežparkā ir, nezinu, Rīgā, Rīgas sirdī. Tas ir pasakaini, jā. Tu pat visu kaut ko var citu arī izdarīt. Klau, Kaspar, cik ilgi tu braukām ar Snowboard dēlīti? Man liekas, ka tas varētu būt. 14-15 gads. Kur tu esi braukājis pirms tam? Es noteikti ne tikai pa Latviju, bet gan jau kaut kur citur pasaulē arī esi pamēģinājis. Jā, es esmu bijis Alpos diezgan daudz dažādos kurortiņos. Tad es vienu gadu pavadīju arī Kanādā visu sezonu. Cik ilgi ir Kanādā sezona? Cik gara sanāk? Man bija 100 dienas sezona. Tas nozīmē, ka 100 dienas biju uz kalnu. Jā, 100 dienas. Nepamēti. Nu, tas ir 3,5 mēneši jāsanāk. Es nepamēdzu, bet tā vienkārši... Nodzīvojies. Nodzīvojies, tā jā. Tas ir sanāk 3,5 mēnešus. Kopā bija sezona laikam 5,5 mēneši. Man nekad nav sanācis būt pāri okeānam. Klau, kāds ir sniegs Kanādā un salīdzinu to ar Latvijas sniegu? Tur ir pavisam cita atmosfēra. Tieši tāpēc, ka tur ir pūdersniegs. Latvijā pūdersniegs pa lielam ir varbūt vienreiz vai divreiz sezonā, un tas tāds pats nenopietnis. Tas ir pūdersniegs, nozīmē, ka ir sasnīcis svaigs sniegs, kas ir vienkārši 20, 30, 40 cm bieza kārta sniega, kur tu brauc, tev pārņem pavisam citādāks sajūtas, nekā tu brauc pa ledu Latvijā. Kas parasti ir. Latvijā. Vai to var novērtēt ar kaut kādu naudas summu, vai tas nemaz nav iespējams? Tu domā, cik tas maksā? Es braucu arī un apakaļ? Cik tu būtu gatavs maksāt šeit par pūdersniegu? Ja Latvijā? Jā, Latvijā. Latvijā tāds... problēma būtu arī ar to, ka mums tās nogāzes ir maziņas. Mm. Un pūdersniegam nepieciešams stāvs nogāzes liela ātruma, jo pūdersniegi jau tik labi ne... Respektīvi, tu iestīdzi viņā iekšā tajā sniegā. Iestiedzi. Labi, no vienas puses, labi, ka pie mums īsti pūderi sniegi nav, bet lai mēs varētu sagatavot dēli pēc iespējas labāk Latvijas apstākļiem, ko tu iesaki darīt?
inventāra kopšana. Inventāra kopšana. Nu, pirmkārt, tam jau ir meistars, kas ar to nodarbojās. Tas būtu pats pamatīši. Protams, ja ir tā naudiņa, nu, viņu vajadzētu atrast, vajadzētu vienreiz sezonā aiznest vismaz. Nu, pirms kaut kādu lielāku braucienu uz kalniem vai uz teiksim, vai sezonas beigās vai sezonas sākumā noteikti. Teiksim, divreiz sezonā. Kas būtu jādara? Jānovērtē būtu dēļa stāvoklis. Pirmkārt, dēļa pamatne. Viņa nedrīkst būt sausa. Sausa tas nozīmē, ka ir tāds mazīgs bārkstiņš, viņš tāds balts veidojās, tas dēls bišķiņ, un var, principā var saprast, ka viņš ir sauss. Tad tu vari arī saprast to, ka viņš neslīdēs. Sauss dēls neslīd. Šo mēs varam pierakstīt visu. Sauss dēls neslīdēs nekad. Viņam ir jābūt spīdīgam, viņam jāatspīd, viņam jābūt tādam veselīgam, tādam tā kā salāta lapiņai. Tādam. Nu, tu spoguļoties var savā dēlī? Ja tikko uzvasko, tad var. Ok, skaidrs. Jā. Labi. Tas būtu ideālā variantā, bet tas ir pilnīgi ideālais variants un nav obligāti tik trak jābūt, bet... Bet tieši to vaskošanu vajadzētu, nu, ja, es vaskoju dēli. Kāpēc? Daudzas reizes gadā. Kāpēc tas lai ir jādara? Lai slīdētu dēls, lai to braukšanu sagādātu prieku. Tas ir tāpat, kā vai... Mareks salīdzināja ļoti veiksmīgi. Viņš teica, nu, tas ir tāpat, kā braukt ar riteni, kuram nav piepumpēts riepas. Šis ir šis izskaidro daudz. Bet tas tā arī ir. Redz, ka, nu, tu uz priekšu it kā tiks, ka tu tā kā mocīsies un tev nebūs prieks. Tātad, cik reizes sezonā ir jāvasko dēlis? Es vasko dēli ļoti daudz. Es arī atkarībā, cik daudz braucu uz dēli. Nu, es teikšu uz kaut kādām, teiksim, piecām braucienu reizēm uz kalnu, viena reize vajadzētu uzvaskot. Nu, tas ir aptuveni galīgākais minējums. Bet tas ir baigi atkarīgs no vaska, no tā, kā tu brauc, kur tu brauc tādā garā. Ok, vasks noteikti nav vienīgais, kas ir ļoti svarīgs šajā te dēļa sportā. Visticamāk arī kantis. Jā. Pastāst par kantēm. Kas ir kantis? Un, kants tad ir tas... Kas ir kantis? Jā, sāksim kants, to. Kants tas ir tas arī viens no svarīgākajiem. Nu, tikpat svarīgs kā vasks ir arī kants, tāpēc, ka kantēm tu pārsvarādi veicu tos griezēts. Kants ir tas, kas tev palīdz vispār braukt. Vēl, ja tu būtu... Viņas kants iēdās sniegā, tādā veidā palīdz tev pagriezties turp vai šurp. Ja kants nav asas, respektīvi viņām ir jābūt asas. Leņķītī? Jā, leņķītī 90 grādi, jā. 90 grādi leņķītī. 90 grādi leņķītī jābūt, vai 89, 80, tas jau ir, tad aiziet reisiņš, tur aiziet jau sportisti, jau lieto jau tur asāk. Jau pavisam jau smailāks gals, dziļāk viņi ietriecās ātrāk, tu vari pārmesties. Bet, nu, parasti tur 90-nieks, 89-nieks, tur tāds sportiņš. Tas ir everyday usage. Tas ir tā, jā, un... Respektīvi, tu, jo tu vairāk braukā, jo šitais stūrīts, kas ir, viņš nolietojās, viņš paliek apaļš, un tu nevar vairāk veiksmīgi tā kants neķert to sniegu, un tev vienkārši slīd ārā visu laiku. Pēc šī te, ko tu tikko pateici, es varu spriest to, ka vienā brīdī dēles paliek nelietojams, jo kanti jau nevar asināt mūžīgi, vai ne? Jā, bet tas ir, kants ir bieza, un to asināšanu var veikt diezgan ilgi. Ja tu esi sportis, tad jā. Tad kants beidzās ātri, jo tu visu laiku viņu asini. Bet ja tu esi vienkārši amatieris grauc uz kalnu, tad nevar tā baigi to kantu noēdināt, līdz man liekas. Drīzāk dēls saplīst nekā kants beidzās. Klausies, un ja tev no trases sanāk izbraukt ārā uz mežu, kur ir dažādi meža obstakles. Tas ir cits stāsts. Un tu viņu tur sadauzi. Ja tu brauc, jā, ja tu notiek, brauc pa kāds... slaidiem, ja tu brauc pa mežu, ja tu brauc pa gaudiem, tad teiksim, tu salauzi. Apakšā var ieraut vaskā, apakšējās lidvirstām var ieraut ar akmeni, piemēram, tā dritīgi. Švīku. Švīku, jā. Dziļ. Jā, dziļ švīku. 3 mm dziļ. Tas viss ir labojams, nevajag satraukties, bet visticamāk, ka pats to nevarēs izdarīt, tas tiešām būs jānes tur pie meistariem. Tas pats attiecās uz kantīm, kants var labot dažādos veidos, ir iesists uz iekšu, var arī tur iztaisnot un tādā garā. Kas? Viss ir labojams. Tā kā, ja jums ir galvenais problēmas ar dēli, ka jums liekas, ka ir pasaules gals, tad visticamāk, ka tāds nav. Ja nu vien jums tas dēls... Ja nu vienīgi šis salūs uz pusēm. Ja šis salūs uz pusēm, tad neko vairāk nevarēs izdarīt, jā. Tad nevar salīmēt, jā. Tad nevar salīmēt. Tad klasēs, kas tiek uzskatīt par nopietniem dēļu bojājumiem? Nopietni dēļu bojājumi ir uzskatām tad, ja teiksim, slīdvirsmā ir rakveni izrauc rops. Un to var redzēt, ka viņš izgājas caur vasku, caur plasmas, kas ir slīdvirsmi, un iegājas līdz pat kokam dēlī. Nu, tad sākas problēmas, ja? Tad ir diezgan liels problēmas, tāpēc, ka pie koka diezgan grūti piestiprināt apakaļ to plasmas, piekausēt. Un, nu, bet tas viss ir izdarāms, to var mēģināt darīt.
tas ir atkarīgs no tā, cik ļoti ir tu mīli savu dēlu, vai ne? Nē, jo tu to dēlu arī pārāk nemīli, tad tu visticamāk brauks ar to pašu tālāk, pielabos tur bišķiņ tā, bet kur būs problēma? Problēma būs tajā, ka ūdens visu laiku ies aiz plasmasiņu kokā iekšā, tur pat slīdvirsmā un viss sāks delaminēties. Delaminēties, tas ir tas termins īstais. Jā. Klau, kurā brīdī tu... Ok, man jautājums citādāks. Cik dēļ tev ir bijuši tavs dzīves laikā, Kaspar? Kādu desmit vai... Nu, desmit, jā. Nu, rēķina katru sezonu. Jā, nu, desmit. Kurā brīdī tu saproti, ka tas vecais dēlis vairs nav lietojams un ka tu zini, ka tev ir jāiegādājas jauns? Viņš nomirst, tā teikt. Viņš vienkārši okay. nomirst. Tad, teiksim, es jūtu, ka viņš nomirst, ka viņš vairāk nav tik dzīvelīgs. Viņam pazūd atspirīgums, viņam pazūd fleksibilitāte, viņam pazūd, viņš vairāk, nu... Tas ir laikam ir tie divi galvenie, kas, ko es, piemēram, jūtu, jo, ja es nu, uzkāpu no veca dēļa uz jaunu dēļu, tad es jūtu uzreiz, ka viņš ir dzīvelīgs, viņš uzreiz visam citādāk atspirīgums viņam ir, viņš daudz labāk uzvedās uz sniegu, viņš vairāk man palīdz tā kā, braukāt. Vecie dēļi viņiem ir pazūd šīs te īpašības. Tas ir laika gaitā. Klau, kā, jā, kā bet, notiek? Ar... Bet tas pats, es saku, piemēram, tāds zinātāji sportisti to varbūt jūt, bet... Arī sākumā nav jāmaina dēles katru gadu, tas ir, nu... Nu, tas ir laiku. Jā. Klau, vai dēļiem arī ir īpaša ceremonija, kā no viņiem atvadās? To vikingu bēres tā saucamās vai kaut kas tās? Jā, es savu pirmo dēlu saglabāju, piemēram, un pēc tam es vienkārši pārdevu visu kaut kā, nu, mēģināju tā. Nu, svinīgi pārdevu. ar laba vēlējumiem un lai viss uz kalnu izdodās. Jā. Klau, Kaspar, par dēļiem viss ir, principā, man pilnīgi skaidrs, es ceru, ka arī piecēlē klausītājiem viss ir skaidrs, kur un kā un kas. Kaspars grav šodien ciemos, es gribu vēl paprasīt par trasēm, par vietām, kuras šajā gadā būs, šajā sezonā būs vislabākās tavā skatījumā. Kā vienmēr Latvijā līderos ir Milskalns un Žagarkalns, tas ir tieši parku ziņā. Tur, kur mēs varam braukt un lēkāt un trikus taisīt un tādā gadā. Tas būs, tie divi būs līderi pilnīgi noteikti. Bet, nu, protams, jau būs atkal bailīts būs, tas būs ar Valmies reģionā cilvēkiem. Tas ir tāds leģendārs, vairāk kalns, nav viņš tik liels, bet, nu, tomēr tur patīkam vienmēr atgriezties. Rieksta kalns ir ļoti tuvu Rīgai. Es domāju, ka tur ir jēga aizbraukt, tīri tā pavizināties, ja tur ir patīkama atmosfēra, tur ir tāda kociņa un meša apkārt, tāds meža trases, un tur vienmēr ir forši. Kā jau teicu, jā, tuvākais Rīgai. Un es nezinu, ko vēl jēga pieminēt. Zviedru cepures, pat neesmu bijis, nezinu, kāds 5 gadus, nezinu, kas tur notiek, bet šie 4 kalni visticamāk ir tie. Un, nu, Gaiziņa reģionā, protams, vienmēr forši ir aizbraukt. Nu tur jā, protams, augstākā... Golgāts, jā, augstākā virsotne. Tur ir tā arī tā sava atmosfēra. Vai tā ir taisnība, ka tur cilvēki tomēr ir kalnu cilvēki tik tiešām vairāk, un viņi to visu ņem ārkārtīgi nopietnāk? Es esmu dzirdējis, jā, Baumas kap Madonu un ap to pusi cilvēku uz kalniem esot pavisam citādāk nekā Rīgas rajonā. Uzvedās citādāk, jeb... Uzvedās, un viņiem tā domāšana arī nedaudz citādāk. Viņi tam visu domāju, ka viņi ir tādi ritīgi kalnieši, ja? Es neesmu novērojis. Es esmu dzirdējis Baumas. Es drīzāk esmu novērojis to, ka cilvēki no Rīgas vai no citiem reģioniem, kas brauc un novērtē Gaiziņu, tie visticamāk ir tie. Es domāju, ka tas ir, ko es gribēju teikt, ir labā nozīmē, ka viņi to visu uztver vēl īpašāk, vēl sev tuvāk, vēl sirdīgi. Nē, es novēroju, es nevaru komentēt, piedod. Okay, Kaspar, bija forši ar tevi šodien aprunāties. Un, nu, šis būtu klišejis, un arī īstajā brīdī un īstajā vietā, man liekas, ka jāspēlē ir absolūti vislieliskākā dziesma par dēļiem šobrīd šī te lūk. Vai ne? Jā, protams. Guano Apes, 5 dēļos, Lords of the Boards. Tiekamies nākam ceturtdien 5 dēļos šeit. Kasparam Grau, mēs sakam, lai veicās. Lai veicās uz kalniem. Čau! Čau! 5 LV.